Hello. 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 Singapore, you are. And this is Hello. Hello. German guy, that's right. Yes. There we go. That's good. Okay. Come on, sir. Grab my hat. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen. Līdztavēts Dievs, mūsu kunga Jēzus Kristus tēvs, žēlsirdības tēvs, un ikvien iepriecinājumi Dievs, kas mierina mūs visās mūsu bēdās. Mēs kopīgā lūkšanā novēlēsim aizgājis dvēseli Dieva žēlsirdībai, un izvadot mirušo pēdējā gaitā mēs lūksim Dievu, lai kristīgs cilvēks aizgājis mūžībā atrast sev piedošanu, mieru un jaunu dzīvi pie Dieva. Kas ir tas galvenais pamatu uzdevums, kam dēļ mēs šeit esam ieradušies?
Tas pirmais, tas ir lūkšana. Mēs stāvam kā uz viena perona. It īpaši šajā mūsu Latvijas stāvoklī, ka tik daudz cilvēki dodas prom, gan lidostās, gan uz peroniem. Mēs vienmēr pārdzīvojam tādas šo brīdi, kad mēs atvedamies no kāda mums tuva cilvēka. Un kad mēs atnākām šeit šodien, lai stāvētu uz šī perona, kas ir mūžības perons, tas vienmēr mums atgādina par to, ka mēs visi esam mūžības skārti. Daudzreiz mēs to piemirstam. Šis laikmets ir tik ļoti steidzīgs. Gandrīz, kad satikot viens otru, mēs labdien vietā gandrīz tik bieži atbildām, nav laika. Vienmēr izteida. Un tad mūs apstāja. Mēs esam apstājušies. Vienmērs. Vienmērs. Tāpēc, ka mēs stāvam šī mūžības perona, un šeit galvenais ir vilciens aiziet. Tas ir skumji. Tur ir pārdzīvojumi. Bet kristīgā izpratnē ir satikšanās cerība, par ko mēs vēlāk arī izlasīsim Dievu vārdā. Un ja daudz, ko mēs savā dzīvē neesam paspējuši viens otram šajā steigā un šajā laikmetā, tad lūkšana, tā ir mana drauga. Roka man draugam, un tas ir mans drauga plecs. Kad es lūdzu kaut ikdienas, Dieva priekšā nomties ceļos tēvreiz, tas nozīmē, ka es gan par tiem dzīvajiem, gan par tiem, kas ir aizgājuši mūžībā. Es turpinu draudzību. Svētie raksti saka ļoti skaidri. Dievs nav mirušo Dievs. Dievs ir dzīvo. Un tāpēc ir tik būtiski, kā pats cilvēks, kurš ir radīts. Ja mēs nostājamies Dieva priekšā un šodien izplēstu katras savas rokas, tad mēs redzētu, ka mēs attainojam arī krustu. Un tā viena ir daļa, kas iet pretī Dievam. Un tā otrā horizontālē ir šī dzīve. Kādā nesen vienā no rakstiem man ļoti patika kādus kundas teiciens, kad viņi saka tik daudz, pavadot arī mūžībā savus aizgājies, es sapratu, ka arī šajā pasaulē esmu tikai īrniece. Man ir tikai uz kādu laiku izīrēta arī šī pasaule. Bet ir jautājums, ko es daru šajā izīrētajā laikā un šajā izīrētajā vietā un šajā steigā. Es lūdzu Dievu. Un kad es lūdzu, un kad mēs šodien to darīsim, tas nozīmē, kad es turpinu. Draudzību. Mēs to arī darīsim. Arī šodien attiecībā pret mūsu aizgājēju. Un tas kupīgais psalmu uzsaukums, kurā mēs visi vienojamies, jo mēs esam ne tikai skatītāji, bet mēs esam ne tikai klātesoši, bet mēs esam līdzdalīgi. Un lūkšana, tā ir tā visbrīnišķīgākā līdzdalība. Un psalma vārdi skan, kungs, uzklausi manu balsi. Kungs, uzklausi manu balsi. Mēs to visi kopā darām. Kungs, uzklausi manu balsi. Es labprāt gribētu dzirdēt arī jūsu balsis. Kungs, uzklausi manu balsi. Manu balsi. Jā, jo mēs pie Dieva dodamies. No dzīļumiem uz tevi, kungs, es saucu. Kungs, uzklausi manu balsi un lai tava audzird manu lūkšanu, ko es sūtu uz tevi. Kungs, uzklausi manu balsi. Ja tu, kungs, gribēsi noziedzības tiesāt, kungs, kas tad spēs izturēt, bet pie tevis varam piedošanu atrast, lai mēs bīvā godātu tevi. Kungs, uzklausi manu balsi. Kungs, es ceru uz tevi. Mana dvēsele cer uz viņa vārdu, jo kungs ir ļoti žēlīgs un pestīšanu bagāti dāvā. Kungs, uzklausi manu balsi. Guds lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis,
Tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžām. Āmen. Lūksimies savā žēlsirdībā mūsu uzklausī, Kungs. Un kristīga cilvēka dvēseli, ko es aizsaucu no šīs pasaules, ieved mieru un gaismas valstībā, dzīvo tavu svēto vidu caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Mēs ieklausīsimies arī Dieva vārdā. Nedaudz mēs pārskatījām arī ar vakajiem arī piederīgiem dzīves aprakstu. Manas personiskās domas ir, ka neviena otra cilvēka dzīves aprakstu vislabākais orators nerakstās. Paldies Dievam! Tas, ko mēs daudzreiz redzam un domājam par cilvēka dzīvi, mēs atklāt sakot redzam tikai aizberga augšējo daļu. Bet viss, ko to cilvēks, ko pārdzīvo, ko viņš priecājas, ko viņš raud, ko viņš skums, ko viņš daudzreiz izsaka tikai Dievam, un tas varbūt ir arī ļoti labi. Tāpēc, ka daudzās dziļākās lietas, ko cilvēks savā sirdī izsaka Dievu priekšā, tiek izprasts, novērtēts, saprasts, un tāpēc tā ir Dieva sirds, kurā cilvēks savu sirdi arī. Katrā ziņā arī mēs pieskarsimies, un kā jau zinām, tā ir skolotāja, un tamdēļ man gandrīz jau arī, kā redzot, to skolotāju, kas tik ilgi ir kalpojusi. Tā, jo skolotāja darbs, tas nav darbs, tā ir kalpošana saviem līdzcilvēkiem ar pilnu ādēļu. Tad man jau arī dzīvējās, jo es gribu tās pamatīt un paldies Dievam ar kopīgu lūkšanu. Tas izdevās un noteikti priecātos kopā ar mani. Kā jau skolotājiem vienmēr gribas, lai iesaistītu savus audzēkņus, jo mēs visi esam Dieva audzēkņi nākošajā pasaulē, un Dievs katru no mums grib savā lūkšanā, savā būtībā, savā mīlestībā. Un mēs ieklausīsimies Dieva vārdā, un vēlāk arī nedaudz paskatīsimies autobiogrāfisku apskatu, jo mans uzskats, ka neviena cilvēka biogrāfija, kā es teicu, īpaši nevar izstāstīt, bet kaut ko nedaudz arī mēs tajā ieskatīsimies. Un daudzi saka, nu, ja aiziet kāds vecāks cilvēks, tad varbūt tas pārdzīvojums ir mazāks, ir jaunāks, tad varbūt lielāks pārdzīvojums. Ir tikai viens nosacījums, nevecums nosaka pārdzīvojumu – mīlestība. Tad mums ar saviem tuviniekiem ir mīlestība, cieņa. Tas nosaka visu pārdzīvojumu nevecumu. Un tāpēc mēs ieklausīsimies Dieva vārdā, kurš mums arī dod ne tikai pamācību, bet arī dziedināšanu. Un tas ir sekojoši apustuļu Pāvila vēstulēs. Brāļi, mēs negribam jūs atstāt neziņā par mirušajiem, lai jūs neskumt kā tie, ka nav cerības. Un ja mēs ticam, ka Jēzus nomirs un augšam celies, tad Dievs aizvedīs pie viņa arī tos, kas ir miruši vienotībā ar Jēzu, un tā mēs būsim vienmēr kopā ar Kungu. Mēs zinām, ja mūsu laicīgās dzīves smiteklis sabrūk, tad no Dieva uz debesīs ir mūžīgs mājas, kas nav ar rokām celtas. Tādēļ arī centīsimies būt viņu patīkami un šinīgam tajā mājuklī. Tie svēto rakstu vārdi – pateicība Dievam. Dažas lietas, ko gribētu arī Dieva vārdā pakavēties ar jums. Te teica, brāļi, mēs negribam jūs sacāt neziņā par mirušajiem, lai jūs neskumt, kā tikam nav cerības. Katrā ziņā Dieva vārds neatrunā no pārdzīvojuma. Tad, kad mēs esam noskumuši, kad mēs raudām un pārdzīvojam, tad mūsu sirds kļūst līdzjūtīgāk. Un kļūst atvērt. Un kļūst atvērt uz Dieva mīlestību, ar kur mīlēt arī savus līdzjūtības. Un tāpēc arī, jā, tā nevienmēr ir vīrišķība, kad mēs nevaram raudāt, īpaši vīriešiem, bet daudzreiz tā ir gļēvums. Kristus ļoti skaidri pasaka un parāda par to, kad viņa atskrēja Mariju Magdalēnu un atskrēja Lāzaru māsu un teica, ja tu būtu kungs kopā ar mums, tad jau viņš nebūtu nomirs, vēlāk Kristus arī pamodina viņu no augšām ceļ mirušiem. Un ko svētie raksti saka, Kristus raudāja. Viņš nekautrējās, nebūdams Dieva dēls, ne vīrietis, raudāt. Jo viņa sirds nebija nocietināta un akmens ciete bija atvērta. Un tad, kad viņš uzzina, ka Jeruzālim patiks izpostīta, svētie raksti saka, ka viņš arī raudā. Kas notiks ar tiem cilvēkiem? Tāpēc
Mums ir jāpriecājas par to, ka Dievs mums dod asaru dāvanu. To kristīgā izpratnē arī sauc asaru dāvanu. Un ka mēs to saņemam. Mūsu sirds kļūst maigāk, mūsu sirds kļūst atvērtāk un žālsirdīgāk. Viņi atvers uz mīlestību. Un tāpēc arī, jā, mēs pārdzīvojam, mēs stumstam, kad šeit bija šie vārdi teikti, lai jūs nestumt, kā tie, kam nav cerības, tad tas nozīmē, kad mēs pārdzīvojam, mēs raudām, un visi tie, kuri jūs esat tuvākos pavadījuši, zinat, pirmais grafiks ir grūtākais, nāks nulē pirmās lieldienas, nāks vārda diena, Ziemassvētki, dzimšanas diena, nebūs vienkāršākos kopā cilvēku. Tas ir ļoti dabiski. Saka, laiks rietēt, laiks dziedē rētas, laiks ne, Dievs dziedē rētas. Un tas ir kāpēc jebkuras operācijas. Tā pārējā mūžībā, tā arī ir viena garīga operācija cilvēka dvēseles dodas pie Dieva. Vilciens aiziet. Un tas ir jāpārdzīvo. Pamazām rētas tiek dziedētas. Paiet laiks. Un vienmēr lūkšanā mēs turpinām šo sadraudzību. Manā ilgadējā kalpošanas pieredzē, satiekoties pat ar cilvēkiem, kuriem ir 90 un vairāk gadi. Es esmu par daudz ko runājis, un viņi nav atcerējušies. Bet tad, kad es esmu teicis, lūksim Dievu par taviem bērniem, par tiem, kas ir mūžībā aizgājušies, neviena vecmāmiņa nav teikusi, es neatceros tevreiz. Tas vienmēr man ir iepriecinājis. Tas nozīmē, ka tādā veidā tā vienošanās ir notikusi arī ar tiem, kas ir mūžībā, pateicība Dievam. Šis ir steidzīgs laikmets. Kāds no poļu autoriem, garīdznieks, viņš pats ir dzēnieks, nu jau aizgājis mūžībā, viņš saka sekojošas rindas, spiešmi kaut kā džišē ļuģi, ja tagad žodāk pret kaut hodzum. Zostājums ar telefonu vilončoni. Būti. Steiksim jūs šodien, mīlē cilvēks. Jo tik ātri aizteidzis projām. Paliek izslēgts telefons un čības. Mums ir tik nemitīgi ieslēgti mūsu visi, kā jau varētu teikt, kompjūter, kā viņi angļu valodas skolotāji teikt, project. Tik daudz ir viss project. Bet Francisks biskaps saka, nav svarīgāka projekta par vienu. Pateic savam tuvākajam dzīves laikā es tevi mīlu. Paldies, lūdzu, cik labi, ka tu esi šajā pasaulē. Nav laika. Nav laika pazvanīt, nav laika apciemot, nav laika uzrakstīt vēstuli apsveikumu. Vienmēr steidzamies. Tā šis laikmets, bet piedod, es tevi mīlu, lūdzu, cik labi. Kad tu esi šajā pasaulē. Un tad stāvam uz perona. Jā, varbūt es daudz ko tagad teiktu. Bet to jā vienkārši var darīt tālāk turpinot šo dzīvi. Pagriezies pa labi. Un pagriezies jau šodien pa kreisi. Pretī tiem, kas tev stāv blakus. Un pasaki tos vārdus. Pasaki tos vārdus. Ko neesi varbūt pateicis. Un tā vilciens aiziet uz mūžību. Cik daudzreiz mēs esam tik atturīgi. Un daudzreiz mēs to sakam ar savu varbūt nacionālo identitāti, piederību. Bet tas viss ir jāpārkārt. Man ir laika tev pateikt. Apvīrīt, apskaut. Cik tieši mēs pēc tā esam galvenā kārt. Izsaukuši. Darīsim to. Lai tā vietā no laika ienāktu cits, jo tik ātri aizteidzas projām. Telefons izslēgts un čības, to visi esam piedzīvojuši. Tāpēc arī es saku, ka nav lielākas, vai tie raksta arī Pāvils par to, ka patiešām nav lielākas šīs
pateicības, kā censties būt Dievam patīkamiem gan šinī, gan tajā mājoklī. Un tā ir mīlestība. Mīli Dievu no visas savas sirds, no visas savas spēka, no visas savas dvēseles, no visas savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Un dalies šajā mīlestībā. Un cik jauki tad ir, ka kādreiz mēs būsim tajā mīlestības, kurā nekad vairs nebūs. Ne ciešanu, ne pārdzīvojumu, ne kritikas, ne nespēka, bet viss būs mīlestībā. Un tas nav no ideoloģijas, un tas nav no pasaku stāstiem. Tas ir Dieva apsolījums, un ar šo viņš mūs dziedina. Mēs tik bieži esam ievainoti savā dzīvē visko. Un tad nāk Dievs caur Jēzu Kristu un dziedina cilvēku arī no nāves. Un tas ir tas brīnišķīgākais. Un tā ir šī sastapšanās ceļa. Tāpēc mēs arī sakām uz redzēšanos. Un to apsiprinām ar grieču, kādos tūkojumā un arī, ko mēs parasti sakām arī Izraēļu tauta. Un vienmēr ir tiek uz to vārdu amen, patiesi. Un mēs tam ticām, lai Dievs mūs uz to svētī. Zenta ir dzimusi 1924. gada 25. decembri oficiālais laiks, kā jau man arī minēja. Rēzeknes pagastā ģimenei 4 bērni, viena māsa, 3 brāļi. Tad ir pamatskola Odejāņos un vidusskola Rēzeknē. Tas ir vācu okupācijas laiks. Tad uz saldu vienu gadu mācās skolotājs teoriju un praksi apgūst un Rēzeknē par skolotājiem. Tad no 46. gads uz Rīgu. Un tur arī studē Latvijas pedagoģiskā institūtā angļu valodu. Tad nāk 50. gads, pabeidz arī attiecīgi un uzsāk darbu Ogres vidusskolā Krīmu. Tad 65. gads apprecas, tad vēlāk piedzimst arī meita Iveta un Marita. Tad 60. gads strādā Rīgā Purciem vidusskolā. Tad 72. uzsāk skolotājs darbu kā skolotājs 64. vidusskolā. Sabiedriska cienīta un atsaucīga un izturīga purciemnieki. Tad jau mēs esam visu laiku kaimiņi bijuši. Tur esmu jau no 75. gada. Skola ar šī ir pazīstama un zināma. Viņai bija dota dzīves gudrība. 75. gada vecumā iesāk pelnīto atpūtas laiku, kad dzimis mazbērni. Un tāds pārdzīvojums, ka 2014. gadā mūžībā aiziet arī meita Marita. Šlaik ar mums meita, mazmeitas, atceras arī mazdāls, kas ir Vācijā mācīts ar radi draugi un pietrīgi. Tāds ir cilvēka mūž, ir uzrakstīta lapiņa, bet nav svarīgi, vai par tevi un mani uzrakstīs vienu vai divas labs puses vai sējums, bet ar ko ir piepildīta šī tavas dzīves lapa. Mīli Dievu no visas savas sirds, spēka, dvēseles un saprāta. Un saņemot no viņa šo mīlestību, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Lai Dievs mūs uz to svētī, un jūs varēsiet tagad sākt arī atvadīties, un pat to laiku arī klausīsimies muzikālā atskaņojumā, un tad noslēgsim otrajā daļā arī noslēgsim šo mūsu atvedu brīdi.
Dzīvoši ilgi, netik ilgi, saules mūžu nedzīvošu. Ūdentiņis, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu. Ūdentiņis, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu. Nenabaga bērniņš biju, ne caur roku skatījosi. Pati maizes griezējie, citam rīkās devējie. Pati maizes griezējie, citam rīkās devējie. Nesmējāti jūs ļautiņi, nesmieklāmi es atnācu, es atnācu uguntiņu. Basajāmi kājiņām es atnācu uguntiņu. Basajāmi kājiņām dzīvoši ilgi, netik ilgi, saules mūžu nedzīvošu. Ūdentiņis, akmentiņis, tauta dzīvos saules mūžu. Jūs ir žēlīgais tēvs, tās rokās mēs novēlām šo kristīgo. Mēs tev pateicamies par visām žēlstībām, ko viņi ir saņēmuši šeit dzīvē. Savā žēlsirdībā pieņem, kungs, mūsu lūkšanas un ieved viņu mūžīgajā dzīvē. Bet piederīgajiem ļauj atrast mierinājumu ticībā. Līdz atnāks laiks, kad vajadzēs stāties tavā priekšā. Lai kopā ar saviem aizgājiem būtu pēc mūžām, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Uz Dieva valstību, lai tevi pavada eņģeļi, mūsu svētie mūci, lai tevi sagaida un ieved debesu mājokļos. Thank you.
lūgšu, kas esi debesīs, sveitīts lai to tavs vārds, lai atnāk tavu valstī, tavs prāts lai notiek tā debesīs, tā ir zemes. Mūsu dienišķu mājusi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādītiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods, un mūžīgi mūžos āmeni. Ieliksim arī Zento. Domāt sklēpī lūdzot, esi sveicināta, Marija, žālstības pilnā, kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīts Tavs sievas, un svētīts ir Tavas miesas augsts Jēzus. Svētā Marija Dievumā, lūdzi par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Āmen. Es pateicos jums visiem, kas jūs piedalījāties šajā brīdī. Vienā no svētdienām, neatceros, gan ar kurām tiksim ņemt arī kalpojums Jēkab katedrālē. Kā bija 3. aprīlī, jā, 15. tieši bērnu un vecāku dievkalpojumu laikā. Es biju skolotēts, es dvēselē arī būs atspirts rājums. Un līdz arī, mēs viņu pēc tam arī guldīsim pēc kāda laika arī zemes klēpī. Bet pirms jūs atsāsiet arī šīs telpas lūkšu Dieva svētību jums, jūsu piedarīgajiem. Un tiem, kas mūžīgā gan, kas jums ir mājās palikuši, kas jums ir tūmīgi. Dievs kungs, lai ir ar jums, un lai jūs visus svētī visvarenais, Dievs tēvs un tās, svētais gars, āmen. Dieva žālistība, lai jūs pārādās. Mūžīgu mieru Dievu viņai kungs, un mūžīgu gaismu viņai atsvīri viņai, lai viņa dus mira. Amen.